Sveiciens visiem! Kārtējā meža video. Turpinam darbu šī meža ceļa. Redzat, ka labajā malā ir saplūcis ļoti daudz ūdens no izraktā grāvja, ko raku pirmajā sērijā. Ūdenim nav kur aizplūst, jo tālāk labajā pusē nav izrakts grāvs. Tur ir tikai izveidots uzbērums no zemes, ko izrakām no grāvjiem. Otrā ceļa pusē, tas sanāk kreisajā pusē, ir bišķiņ zemāks reljefs. Tur jau ir tāda maziņš grāvīts, tāpēc es pārakšu šo ceļa vietu un palaidīšu pa ceļa kreiso pusi visu ūdeni projām. Kā atšķirt ceļa puses, kur ir labā un kreisā, to es jums izstāstīju pagājušajā sērijā. Ja kādam interesē, varat paskatīties. Ūdens jau sāk tecēt smuki pats projām, un es braukšu mazliet padziļināt šo grāvīti, kas iet pa kreiso ceļu pusi. Šinī malā es grāvi nerakšu šinī posmā. Es biju pamērīju ar kausu pēc GPS, ka tur ir maksimums jārok vietām 20 cm tikai dziļumā. Tāpēc, lai nesabojātu šo uzbērumu malu, raks viņu pēc tam no sāniem ar planējumu kausu. Otrā ceļa pusē šis reljefs ir augstāks. Tur man vajadzēs rakt grāvi, tas būs mazliet vēlāk.
Nerakši, jo tur sākās zemāka vieta un ūdens aizplūdīs pats. Un arī izskatās, ka tur viss arī līdzinās. Kur ir redzēt, ka ūdens jau plūst uz malām un tiecies tur lejā. Šis viss uzbērtais ceļa posms ir uzbērts ar materiālu, ko izrakājam no grāviem. Tagad jūs varat beidzot redzēt, uz kurien tek viss ūdens no ceļa sākuma. Šeit ir zemākā vieta pēc reliefa, tāpēc redzat, ka ūdens arī netek tālāk. Viņš viss koncentrējās šajā vietā. Šeit vēlāk tiks ielikta caurteka un viss ūdens tecēs uz labo pusi, kā varat redzēt pēc bultiņām, ko esmu norādījis. Lielākais ūdens daudzums jau ir aiztecējis. Braukšu bišķiņ pierakt grāvi sākumu, lai arī iztek pārējais ūdens no grāvi. Šeit arī viss mazliet ir jāpadziļina, jo
smilšaina augsne ir, un viss kavojās ātri ciet. Tagad man jābrauc turpināt rakt grāvis līdz iebrauktuvei, bet izrādījās, ka šodien nestrādā galvenā bāzes stacija, ar kuru iet visi GPS dati. Tāpēc man būs jārok grāvis, kā saka uz aci, lai varētu taisīt gatavu šo ceļa posmu, kur atrodas krustojums. Tagad es ievelku līniju, kur sāksies grāvja rādījus, jeb grāvja pagrieziens, kur grāvis sāks griezties uz iebrauktos pusi. Sākumā mazliet paņem dziļāk iepriekš izrakto grāvi vietu, jo mazliet jau būs viss aizplūdis ar smiltīm. Un visa grunties met uz klātni, jo šeit ir zemāka vieta un šeit bišķiņ vēl jāpiepilda ar izrakto materiālu. Jāuztais, protams, dambīts, lai ūdens neskrien virsmu un rakšu grāvi.
vairāk, jo tur stāv mašīnas. Galvenais uzdevums arī ir izdarīts, jo grāvis ir ievadīts iebrauktuvē un to galveno ceļu posmu, ceļa pamatni mēs varēsim taisīt. Cik šodien nestrādā GPS, grāvis rakt nevar, tāpēc mainīšu kausus un došos darīt cits darbs. Ir pagājušas pāris dienas, es dodos atkal rakt grāvis. Kā redzat, grāvi ir pieplūduši, pilni ar ūdeni, pa virsmu ir ledus. Pa šo laiku strādājām pie ceļa pamatnes. Piebērām izbraukātās vietas, nolīdzināja visu un piepildījām arī šo krustojumu vietu. Šeit ir pilnībā gatava pamatne. Jāpiekabina grāvi kauss un jāmēģina novadīt šie sakrājušies ūdeņi. Ja jums interesē, kas tur visu laiku čīkstā, tad tas ir loga mehānisms. Ja kaut kur pie loga stiprinājumiem, kur viņš fiksējās, sakrājušies putekļi, un te viņš visu laiku braucot pa cietāku virsmu čīksti. Esmu aizmirsis visu laiku iesmērēt kaut ko tur. Jāizkāpj ārā un jāpiekabina eļas šļūtenis. Tagad kauss mazliet jāizkustina, jāielaiž siltā eļļa cilindrā un jāpaskatās, vai nav kāda eļas noplūda un viss strādā kā nāks. Varat redzēt, kā tagad izskatās šis krustojums, kad ceļa pamatni ir pabeigti. Varat arī redzēt, kāds ir uzbēruma augstums salīdzinot ar reliefu.
Diezgan liels. Nu ko, izrakšu ātro risinājumu, lai dabūtu visu lielo ūdeni prom no grāvja. Aprakšu apkārt šai iebrauktajai maz grāvīti. Tas tikai pagaidu risinājums, jo šajā vietā ir jābūt caurtakai, ko vēlāk arī izbūvēs. Šāda rakšana no sāna ir mazliet grūtāk, jo kauss ir liels un tev visu laiku ir jāgriež ekskavators uz sānu. Līdz ar to kauss ar stāv nepareizi, kā viņam vajadzētu stāvēt, un viņš negriež to zemi ar nažiem kā vajag. Un ekskavatoru pagrieziena mehānismam nav tik liels spēks kā cilindriem. Tāpēc arī visu laiku ir jāņem mazāks slānis, lai pagrieziena motors spētu pagriezt ekskavatoru. Ja tu ieraksti dziļāk, tad viņš vairāk negriezīsies, jo viņam nebūs spēki. Grāvi pareizo formu arī nevar dabūt, kādu vajag, tāpēc grāvis izskatās tāds baignīlītais. Ja man būtu rotatilts, tad šāda grāvīša izrakšana būtu 2 reiz patīkamāka un 2 reiz ātrāka. Un grāvīts var būt 2 reiz smukāks. Bet atceramies, ka tas ir tikai pagaidu grāvīts, un pēc tam viņa vēlāk pielabos. Būs smuks grāvis.
redzēt. Jābrauc pārbaudīt. Vai otrā pusē arī viņš tecēs projām. Viss it kā tek labi. Aizbrauc vēl šur tur kaut kas pielabot. Grāzes darbojās labi, ūdens tek diezgan ātri. Viss ūdens sakrājies, jūs varat redzēt diezgan daudz. Nākošajā sērijā mēģināsim izrakt grāvu otrā ceļa pusē un novadīt visu ūdeni no pirmā grāva Goraku uz šī ceļa. Tad tiekamies nākošajā sērijā. Nu, как говорится, до свидания. See you in the next video. Auf Wiedersehen, meine liebe Freunde.